Sveiciens, draugi! Šodien mēs esam burvīgā vietā, Kurzemē, pilsētā, kurā piedzimst vējš, Liepājā. Tajā virzienā mums ir Liepājas ezers, kurš ir daudziem makšķirniekiem pazīstams plēsēju makšķirēšanai, konkrēti tieši līdekai. Pretējā virzienā mums ir jūra ar butēm, vēja zivīm un vispārējo, ko tur var noķert. Paši mēs šobrīd stāvam uz Liepājas centra kanālu, kur mūsu kolēģi Arts un Jānis jau gatavo piramīdes ar barību brekšiem, tā kā mūsu gaidā foršs pasākums kopā ar mūsu feeder speciālistiem. Skatīsimies, kā viņiem ies, ko mēs noķersim un noteikti uzzināsim daudz informācijas par sistēmām, par kātiem, par auklām, par spolēm un vispārējo, kas saistīts ar feeder copi. Tā kā burvīgs vakars un rītdien copējam. Ko tu mums šodien pastāstīsi, kas mums ir? Ko es domāju, kādā brīdī parunāsimies par barībām? Jo man ir baigi interesanti. Es it kā esmu trīs reizes copējis ar feeder, bet visas tās barības, barotavs un kāpēc ir 18 reizes, 18 dažādi veidi barības man ir, nu, tas kaut kas tāds, nu, man svešs ir. Un Artis šodien ir izdomājis, kas arī var kaut ko parādīt. Parādīt, pastāstīt. Es domāju, bet daudziem būs interesanti uzzināt visādas fīčas. Man liekas, ka pats lielākais un svarīgākais instruments tavās rokās ir kāds. Kā viņi atšķirās? Es zinu, ka ir feeder kāds, kas maksā 300 plus, ir tādi, kas maksā 50, varbūt vēl kaut kas lētāks. Pastāst kaut ko par to tēmu. Nu kā, tas jau tāpatās kā spinningam. Ir materiāls riņķi. Visa furnitūra, viss kā dizains, viss, saku, nu, sākot ar šķiedru, beidzot ar grafītu. Un tas viss nosaka cenu beidzot? Tas viss nosaka arī cenu. Bet, teiksim, tā kā es esmu vienmēr rakstījis, tas darba zirgs, man liekas, es nezinu nevienu universālāku kātu. Jo ir distance. 80, konkrēti 80, labi, šitais gan ir 3,90, un man arī ir vēl 4,20. Mm-hmm. Ar to visu var darīt. Nu tā, kad... Jā, es tā, kamēr es atceros, es ātri vienkārši spļauju jautājumu pēc jautājumu. Garums. Tas pats, kas spinningam pa lielam, tā, lai tu vari aizmest, tā, lai tu vari, nezinu, tur 3,60, 3,90. Arī, teiksim... Konkrēti šajā vietā, kur mēs sēžam, mums priekšā ir kants, un kants ir gan asa, teiksim, ja tev ir kāds 3,60, 3,70, 3,80, būs problemātiski pārcelt dzīvi pāri kantī. Ja tev, man, teiksim, šitais ir 3,90, es zinu, ka tad, kad man paņems breksis, jā, man būs jāpieceļās kājās, jāizstiep rociņas augšā, un tikai tad es varēšu to pārcelt. Mm-hmm. Bet ar 4,20 mierīgi var sēdēt. Nu, viņš pats ir vienkārši augstāks līdz ar to ir tev vieglāk vadīt to zivi. Tas ir viens un otrs arī metiens, cik tālu tev ir jāmet, teiksim. Šeit mēs šodien metam 45 metrus, jā, bet ja tā zivs nebūs, tad mēs viņu sāksim meklēt. Jā. Un iepriekšējā vietā, kur mēs sēdējām, mēs metām 65-70. Mm-hmm. Tieši tā patās paņem garo kātu, 40-50 gramu barota un lidini. Jā. Jūt paturēt. Es jau pirkstu tagad. Nu jā, viegls, ne? Nu tā. Ok. Baigi lielā spola pievērsiet uzmanību. Ko tu par to var pateikt? Kas par spoli? Tur... Kā? Ot... Jā, davai iedomāsimies. Nē, neiedomāsimies, es esmu iesācējis. Ja es aizietu uz veikalu spola,
ko man skatīties tur tajā? Daudziem, labi, man kā izbijušam, joprojām esošam pludiņniekam, tā problēma ir tāda, ka man patīk mazas spoles. Mm-hmm. Man nepatīk tās lielās spoles, bet tagad pēdējā laikā, kopš man tā kā ierādīja paņem lielāku, sāc ar lielāku, ir daudz vieglāk tīt, daudz ātrāk ietin iekšā auklu, tu daudz ātrāk izvaldi zivi. Ar mazos polīti tev sanāk tie tukši apgriezieni, tev principā nogurst roka. Un tie spoļi izmēri, ar ko būtu jāsāk, tiksim, ja mēs braucam uz ikdienas copi, kur ķersim ar 50, 60, 70 gramu barotavām līdz 100 gramiem, bez problēmām var ņemt to pašu 5000, 6000, 7000, ap 7000 būs liela. Bet 5-6 tūkstoši būs tā kā kuloks uz acis. Ok, super. Aukla. Man kā amatierim, kurš brauc copēt, es zinu, ka ir divi veidi pa lielam. Tā ir mono, ir pītā. Ir mono un ir pītā. Un teiksim, ja tu esi tikko kā sācis, tad labāk ir sākt ar pīto. Jo monofīla auklēs pēc tam arī parādīšu, kā tas viss izskatās. Pītā pirmām kārtām tev piet izlāka metiena, kas ļoti bieži arī fīderī gadās, viņa tev nepārtrūks. Jā, tie cīk, teiksim, ja tu sāc ar to pašu 0,12, 0,14, kas ir pietiekami resna. Jā. Jā, es, teiksim, fīderim izmantoju to pašu 4 dzīslu. 8 dzīslu, kā jau tu spinningā zini, ir krietni klusāka, ir foršāka, bet viņa ātrāk tur, kur ir akmeņi, tur viņa nodilst. Abrazīvi. Jā, viņa atkarīgs, cik daudz smakšķerē, bet, teiksim, tikko kā tu sāc, tev pietiek ar četrinieci auklu, absolūti, 0,12, 0,14. Mm-hmm. Un, ja nejūties par sevi pārliecināts, 0,16. Bet tā jau ir esna. Un attiecīgi tev būs grūtāk iemest, vieglākas barotavas, tāpat tās veidosies auklā bura. Ja tu makšķerēsi straumē vai ezerā vienalga, kur veidojās tā bura, un ir tie apstākļi, paliek sarežģītāki. Jā, jā. Bet, nu labi, nu, tu izvēlēs pīto. Ir kaut kādas reizes, kad tomēr tu saskati, ka mono ir. Nu, šodien būtu jāatspēr ar mono. Nē, šodien nav, jo kā reiz. Labi, rīt! Rītā, vai kaut kur? Ja tagad sāks iet zāle, jā, tad man aukla būs, okay. Būs labāk, jo uz monofīlās auklas tev neķersies virsū zāle. Tas ir tāpatās, ka ja mēs makšķerējam lielā stiprā straumē, ko mums vajag darīt, mums vajag likt monofīlo auklu, jo pītā aukla vēl jau vairāk, jo resnāk aukli, jo skaļāk viņa ir. Ja viņa taisa to vibrāciju troksni, kas, teiksim, citreiz lielai zivī vispār nepatīk, un kad nedrīkst trokšņot, tad monofīla aukla ir labāka. Bet kāds ir mīnus ar monofīlu auklu, ko es piedzīvoju arī šorīt, mēs makšķerējām tur, tu neredzi tik labi copi. Tev tā aukla ir tāpatās kā nu, tas spīdzi. Ir jā, tieši tāpat. Jā. Tu vienkārši nejūti, un es biju spiests pāriet. Lai gan man ļoti patīk ķert manu auklu, bet es biju spiests pāriet uz pīto, jo tāpēc, ka copas. Informācija cita, jā. Jo savādāk no 10 metieniem, 7 metienos tevi noēst āķis, un tu neesi pat redzējis copu, sāc meklēt vainu sevī. Bet nē, tur nu, auklu. Tas ir īpaši svarīgi, tad, kad droši vien tās zivs ir baigi kaprīzā, un ka tev ir jāredz pat tas arī, mazākais. Arī tieši tā. Tāpēc. Ok, skaidrs, pa auklām ir. Tad ir vēl tur tāda interesanta melna štučka ūdenī. Tā ir barotava. Tā ir barotava, jā. Mēs droši pēc tam man parādīs, kādi ir tie veidi. Un tur. Oj, tas tā kā silikona gumijas un džiggalvas. Labi, tad mēs tam tur dziļāk šobrīd neejam. Jā, bet arī, teiksim, nu, trijos vārdos, kam pievērst uzmanību. Ja ir tālais metiens, mēs izvēlamies no sērijas tā kā piramīdas, viņi Lodis, vienkārši lido, jā, viņi vienkārši lidos labāk. Ja ir arī šeit, teiksim, ir tā pati kants un ir augsti jāceļ plasmas barotavu, jo plasmas ātri uzcelsies augšā ar visu to, kā apakšā ir svins. Un tad, teiksim, ir vienkārši groziņš, kur ir viegla, bet kurā var ielādēt daudz, daudz barību iekšā. Un tas ir tā ātri, tu izskrēji no cauri, daudz neiedziļinoties, saku, jo atšķirās viņiem arī tie sieti izmēri.
Un man ir paķērušās dažas līdzi, tad vienkārši tad pēc tam jau paķidāsim šito tēmu sīkāk, tāpēc, ka tas tāda, vajag. Kāda tev nav. O, tāda nav. Neizredzējis. Ja šitā baro tev atkal ir vairāk tam, lai atsijātu smalko zivi. Tāds papagaļu krātiņš kaut kāds, bez durtiņām. Jā. Atsījātu smalko zivi. Tas ir tad, kad, teiksim, tev iekrīt tā barotava. Labi, šitien ir diezgan liela caurumi. No šitās barotavas tev veidosies tas barības staps. Jā, jā. Okay. Šitien viņa atkal mazāk izdos ārā, un tev vairāk barība nogrims uz grunti. Tas ir arī, jā. Teiksim, es zinu vēl vienu lietu, ko daudziem ir problēma ar to. Mēs uzjaucam barību, mums barība ir gatava. Dziļums šajā vietā ir konkrēti 8,2 metri, bet kā mums zināt, ka tā visa barība, ko mēs ieliekam barotavā, nu iet lejā. Tad, principā, visvieglākais veids, kā to ir izdarīt. Es jau, teiksim, sajaucu savu barību, paņem barotavu. Un tu viņu vienkārši pirmajā reizē saspiedi. Jā. Tu jau esi, teiksim, iemetis iekšā ūdenī, jau zini. Cik ilgi viņš grims, un teiksim, man šitā barotava grima 12 sekundes, tad 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Es esmu iesaspiedis barību pa stipru, un tagad viņa, principā, viņa paies vēl kaut kādu minūte, un vismaz, kamēr viņa iznāks ārā no barotavas, tad tu atkal vari paņemt nākošo. Un saspiest bišķi vieglāk, ja tieši tāpat tās skaita līdz 12. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ok. Tas ir labi. Tas ir, bet principā tā doma ir tāda, tikko kā mums, liksim, iemetot barotavu ūdenī, kā viņi nogrimst, barībai būtu automātiski uzreiz jāiznāk ārā. Jā. Tad tev barība ir samaisīta perfekti. Tā ir tā īstā pareizā konsistence, kurai būtu jābūt. Ir pēc tam arī parādīs, kā viņu panākt? Pēc tam pastīsimies, jā. Reku tā, ko mēs spiedām pirmajā reizē, ir pagājis pusi minūte vairāk, un viņi joprojām ir iekšā groziņā. Labi, teiksim, pie lielākas straumas, pie visa jā. Tas, nu, tad ir svarīgi, lai viņi neiznes uzreiz tur ārā, vai ne? Jā. Okay. Tā ir tāpatās. Jo ļoti bieži arī, tieksim, man, tad, kas es pa stipru saspiedis barību, pat pēc 3 minūtēm ūdenī, ka viņi pastāvējusi, paliek iekšā tie pikuči, kad neiztīrās tā barota, un līdz ar to vienkārši nav īsti pareizi līdz galam. Es pirmajā reizē, ka fīderēju, es domāju, vēl kā ārā, man tur tā barība pusbarota virst. O, baigi priecīgai, ka mazāk būs jāliek, mazāk jālādē iekšā. Ekonomija, jā. Jā, ritīgi labi. Ekonomija. Nākamajā reizē būs mazāk jātērē laiks. Poršs, kas tev tur vēl ir pa lielam? Pa lielam nekas ir vienkārši stopperiņš. Vienam iztika, pirms kādiem, droši vien vairāk kā 10 gadiem es pirmoreiz braucu, es tur vēru virsū, tad pretsavērpēju zaļu, tādu figiņu slīpu. Tagad es redzu, ka neviens vairs to neizmanto. Ir brutāli uz auklus un viss. No fīdergams. Fīdergams ir tā paša pērlīša gumija. Vai arī pīnīte, teiksim, man ir uzsiet šoklīders. Šoklīders dēļ tā, kad man ir plāna pītā aukla. Ja nemaldos kaut kādu 008 vai 006 pat. Jā. Un lai viņi negrieztu pirkstus, uzgriezu. Uzsēja šoklīderi. Šoklīders ir? Vienkārši monofīla aukla. Būt, monofīlās būt, auklas gabals kaut kā. Jā, būtu jāliek pēc abecas visi šitie te... Ai, kā viņi saucās? Pēkšņi aizmirsu. Fluorkarboni. Jā. Bet fluorkarbonis man nebija. Es paņēmu parasto monofīlo to pašu 027. Distance monofīlo auklu. Piesēja viņu burkānu mazglā. Galā uztaisīja pīnīti. Jā. Un pīnīti arī tā kā amortizēja, plus arī copas redzi krietni labāk nekā ar fīdergamu. Un arī mazāks čakars ir tādā ziņā, ka tev nav jāmeklē galā pavadiņa. Labi, tagad pavadiņa ir liela resne. 016. aukla, 12. numurāķis ir tāds
Gana. Nu, ja paņems tas slavenais četrinieks, tad varēs viņu normāli arī izvilkt ārā. Tādā ziņā. Nu, tas komplekts arī izskatās. Tas komplekts tāds arī ir vienā apsūlcienā. Tas viss arī ir šausmīgi vienkārši. Jā, okay. Nu, labi, es domāju, ka mēs pēc tam vēl ieiesim dziļāk detaļās. Nu, jā, mēs uziesim, jo es pārliecināts, ka es ļoti drīz apraušu visu sistēmu. Jo man tā augliņa ir tik plāna un tik tieva. Ā, klausies vēl viens. Ko tu tur liec virsū? Kas ir galā? Tas, kas patīk to pašam. Tas, kas garšo vai? Arī garšo, jā. Ja, garšo, jo viņi tāpat kā gaļa. Ir sarkanie baltie, ir baltie baltie. Griežam ārā. Nu, proteīns tas ir, proteīns. Jā. Motils, un es tur kaut kur redzēju, tur tajā ir pusē. Ir motils, jā, ir baltie sarkani, ir baltie balti. Pinkas, jā, ir tās blēdz mūkā krāsiņā, varam parādīt. Šī jau skaisti meitenēm varētu patikt. Jā, tā ka viņi rāpo pa ledus kapi. Jā. Tas ir vismīļākās sarunas mājās. Tas kliedziens, ka tu esi, ka tu vēl esi pusaizmirdis un sīvi pamana kaut ko tādu ledus, ka tu ir baigi efektīvs. Zivs. Nu, te ir pieredzējis čaufs. Jā! Ko? Nu. Smuks breksīts. Un tā tas te naktīs notiek. Kamēr mēs ejam gulēt, kamēr Džeki atbrauc uz copi, ķer brekšus, normāls štēle. Un tad tikai sākums, starp citu. Tas gan. Tikai, o, aiziet, panesās, metīsim iekšā. Ko mēs metīsim iekšā? Dīperi. Skatīsimies zivis, lai kaut kur ir. Mēģināsim parādīt uz telefonu. Nu, tu tā copē vadies diezgan, ja, pēc tā, ko viņš tur vajag? Tur reizam, jā. Nu, vairāk jau ir, var redzēt to pašu reliefu, var redzēt to dziļumu, tas ir pats galvenais visnībā. Aizbraucat tīpaši uz kaut kādu nepazīstamu vietu, jā, ja tu pa viņu nezini, kur atrast kaut kādu kanti. Tad dīpers ir ļoti palīdz. Jā. Jau ir daudz reizes esmu pārliecinājies. Nu, tu līdz skatīsim. Zivi, kad viņš rāda, nu, viņš var parādīt daudz zivi. Tad ir jautājums. Arī īstenībā pat ir seklāks nekā. Nu, tagad mēs iemetām tur, kur stāvē piramīdi, jā? Jā, mums klātājas galds. Tur bišķi neko ir apakšā rekur ir. Šitais rekur, kas ir oranžers, tas mums ir apakšā stāv zivtiņa. Tā ir kaut kas. Kaut kas pa vidu arī, jā. Nu, tas ir, nezinu, kaut kāds plēsējs, kaut kas tāds varētu. Pelāģiskais zandarts. Bet baigi tā nav nekas izteikts. Jā, nu, gluntīt, jā, to dziļumu kantiņu. Vai man parādi.